vienkārši braukājam apkārt, skatāmies, testējam visādus rīkus. Un vāzītes stāv tur, kur ir tornīgs. Tur stāv vāzītes apmēram 5 metri no torņa pa kreisi. Jūs varbūt viņu neredzat. Bet ieraudzītu vāzīti tikai tāpēc, ka izmantoja termokameru. Nebūtu termokameras, mēs aizbraukt garām un mēs nebūtu bildes ar vāzīti. Tagad nobildēju. Tādēļ termokameras patiesībā baigi palīdz šajā te ziņā saskatīt medījumu. Pēc tam, ko tu ar viņu dari, tā jau ir tava darīšana, bet saskatīt, veikt monitoringu ideālu. Mums šodien fotomedības. Mēs neesam vēl naktī testējuši, vienkārši tā iemesla pēc, bet, ka naktī mēs nevaram sevi safilmēt, jo ir tumšs. Un tad es skatos tos režīmus, tagad ir tā kā binoklis, nu tā kā dienas režīmā. Jāpaskatās, vai es varu. Es saspietu tās pogas. Tagad es uzliku white hot, ka objekts ir balts un tiešām tur zaļš struntiņš lēkā uz govs. Un sajūk prātā, jo tur ir daudzas govs. Vienu govu, otru govu tad ir. A tagad ir white hot, tagad ir black hot. Šim binoklim man personīgi patīk labāk black hot, kura siltais objekts ir melns. Es testēju hit mikro. Viego uzpirkti no medībabjāra.lv. Rītā sākas stirna medību sezona, jāpastās, kas uz lokiem notiek. Te ir tiešām viena riktīgi laba fīča. Te momentā, kad ierīca uz lauka atrod kādu dzīvnieciņu, viņa ar tādu zaļu punktu uzreiz viņu sāk fiksēt. Ir opcija nomērīt, cik lielā attālumā viņa no tevis ir. Un attiecīgi arī filmēt. Un tas, ko es tikko izdarīju, tur lauka stāv, maziņš sēžņas stāv, putniņš. Un tad to arī tik vienužnēju. Un visādi citādi, šodien visu kaut ko daudz esam redzējuši. Zaķis esam redzējuši, stirnas, stirnāvis. Rītā sākas sezona būs forši. Ieslēdzam mēs ar pogu šeit. Ar šo pogu iespējams mērīt gan attālumu, gan arī sākt filmēšanu. Attālumu regulējam ar šo pogu. Attiecīgi tālāk fokusējam ar šo pogu te pa vidu un pēc tam ar kreiso aci. Ir tan. Optiskajam skatam. Viņš aizvelk viņu tādā dabīgā skatā. Viss pārējais loģiski uzreiz pietuvina. Bet ļoti smuka viņš arī centrā un tas zaļais krusts. Tieši uz zvēriņu parāda, kur atrodas.